Tu man dirs virsū par to, ka es pelnu naudu, bet kad mēs braucam kopā paēst, man ir jāmaksā. Viņam nav naudas, lai savu meiteni aizvest uz kino, bet viņš uztraucās par manu dzīvi. Kāds trubļa hiphops, tu labāk dabon darbu, lai māma tev nebļauj virsū. Tu esi gangsters, tad nošauj mani pirmo. Tev bija problēma ar Edžonu, tev bija problēma ar Žani, bet Elfiņ, kā jau redz, tagad tev ir problēma ar mani. Pietrūkst uzmanības, Elf, aizver muti. Reik atgriezies, es pārdomāju, Elf, tu uzvedies kā kuts. Tikai tie, kas rubī, tiek uz lielām skatuvēm, bet skauģi raud, jo to nevar nekā apturēt. Un tāpēc komentē un smirt nevar paklusēt. Tev kaut kas nepatīk, Edīrs, tad es saku tev, Elf, es zinu, ka tu vienkārši esi dusmīgs, jo neviens tā īsti nesaprot, ko tu tur šļūpsti. Un turklāt, es nekad neesmu prasījis tev naudu par to, ka es pat tagad tevi reklamēju down. Nauda nav problēma, un problēma nav dabūt naudu, bet Elf, kad tik tev nav problēma ar galvu? Tu saki, ka es neesmu īsts un tēloju tiešām, bet pats vēl kā 5 krēkls tik, lai izskatītos lielāks. Tagad esi skarbs un tēlo dupaku, bet ja visi uzzinātu, ka tu lieto pūderi un skuju uzec, tu neesi īsts, tu esi frīks, tipa bīvs, tev tik liels džempers, bet kad novelc tevi nevar redzēt pat īsti. Tu esi īsts, bet tavs klips ir nopizdīts no Hopsina. Tu esi īsts, bet tav mammas lauka dibeni, sorry. Tev liekas visa pasauli ir pret tevi, bet patiesībā brautu cīnies tikai pats ar sevi. Un ja es taisu kaut ko tādu, lai visi pavilktos, bet mans smaids nevienā brīdī nav viltos. Mans suns ir jābaro, mani sapni tie ir jāiztēno. Es pelnu naudu, sēžot vanā, viss mans darbs tikai repo. Man likās, jūs par mani priecāsieties, es to izdarīju, bet tagad pavērojot jūsu sāpes Twitterī, es pateicu visu, ko domāju, un man pie dirs, kurš vinēja. Veiksim tiem, kas tur lejā, es eju uz citu līmeni. Pietiks raudāt. Tu biji bedrē, tu tiki ārā no bedres, bet tie, kas bija bedrē kopā ar tevi, ir dusmīgi, jo viņi vēl projām ir tajā pašā bedrē. Bet katrs savu ceļu izvēlas pats. Mans sapnis nav tirgot zāli, mans sapnis nav strādāt čilī picā par viesmīlu, mans sapnis nav strādāt maksimā pie kases. Katrs savu ceļu izvēlās pats, un nevienam nav tiesību tavā vietā spriest, kas tev būtu jādara. Seko savai sirdī, esi drosmīgs, un viss var izvērsties vēl labāk nekā tu spēj to iztēloties. Esi tu pats.